mēs koncentrējamies uz diviem tiem svarīgākiem jautājumiem, kas ir dienas kārtībā. Kā mēs zinām, 7. decembrī oficiāli varās vaļā vēlēšana iecirkņi un ir jāsavāc mēneša laikā 155 000 Latvijas pilsoņu parakstu, lai tiktu rīkots referendums un tiktu atcelti nesen Saeimas koalīcijas valdošās vairākuma pieņemtie partnerattiecību grozījumi, ja partnerattiecību pakotne, kā viņi to sauc. Ja faktiski tas, kas ir pirmais solis uz homoseksuālistu laulībām. Tas ir viens jautājums. Otrs jautājums ir nesen kā sākusies parakstu vākšana, kas ir, ko nevajadzētu sajaukt ar šo te parakstu vākšanu par partnerattiecību likumu, bet ir iniciatīva par referendumu, kurā varētu atlaist esošo, manuprāt, vissliktāko Saeimu 30 gadu laikā. Un mēs ar šo te savu akciju viennozīmīgi gribam paust atbalstu diviem šiem ļoti svarīgajiem instrumentiem un, protams, uz viņiem paskatīties no latviešu nacionālistu perspektīvas. Nevis no kaut kādas vispār cilvēciskās vai kaut kādas opozicionārās, bet tieši no latviešu nacionālistu perspektīvas. Kāpēc mums būtu jāatlaiž Saeima? Ar ko viņa ir slikta? Kāpēc šī valdošā koalīcija ir pati sliktākā koalīcija 30 gadu laikā? Pati bīstamākā latviešu interesē, mēs uzskatām arī. Un viennozīmīgi, kad šīs te mūsu pasākums ir daļa no tās plašās kampaņas, kas mums noteikti būs gadu laikā jāīsteno. Un šī Saeima mums ir jāatlaiž, un jāatlaiž ir vairāk iemeslu dēļ, par to jau mēs, protams, parunāsim tālāk un sarunas laikā. Bet šis pasākums viennozīmīgi ir arī, lai iedvesmotu latviešus, pilsoņus, nebūt pasīviem. Jo pilsoņu pasivitāte ir tieši tas, kas baro cīnisko politikāņu klasi un šo te varas eliti. Redzot, ka viņiem nav pretspars, nav pretestības, nav pilsoniskās pašorganizēšanās, viņu visatļautība kļūst jau ārkārtīgi bīstama.